Re, viss ēters ir te! Tikmēr partija apvienība apvienotais saraksts, kurā ietilpst Latvijas zaļā partija, Latvijas reģiona apvienība un Liepājas partija, premjera amatam izvirzījusi uzņēmēju Uldi Pīlēnu. Viņš pats gan vēlēšanās nolēms nekandidēt. Apvienotais saraksts šodien atklāja līderus vēlēšanu apgabalos un turpina Madara Līcīte. Apvienotais saraksts šajā Saeimas vēlēšanās kandidēs pirmo reizi, un tas tika izveidots šo pavasaru sašķeļoties Zaļo un Zemnieku savienībai. Viens vienīgs uzdevums – nosargāt savu valsti. Un tāpēc mēs esam kopā ar cilvēkiem, ar partneriem, pa kuriem mēs esam droši, ka viņu sirdis un viņu prāti ir īstajās vietās. Mēs esam apvienojušies, lai vairot Latvijas spēku, drošību un jaudu. Apvienības biedri premjera amatam virza uzņēmēju un arhitektu Uldi Pīlēnu. Viņš pats gan vēlēšanās nekandidēs. Lai mēs veidotu iespaidīgu Latvijas atjaunošanas, rekonstrukcijas vai kapitāla remonta programmu, ir jābūt cilvēkiem visās pozīcijās. Un tāpēc visiem nav jāiet sarakstā. Vēlēšana listēs būs vairāk līdz šim ar politiku nesaistīti kandidāti. Viņi atzīst, ka piekritoši dalībai Saeimas vēlēšanās Pīlēna aicināti. Tas ir potenciāls arī izdarīt daudz, daudz vairāk. Ļoti uzrunāja viņa idejas. Šis te partijas konservatīvais virziens, kas ir man tūs un tik uzrunāta, un piekrit pievienoties. Man uzrunāja Pīlēna kunga piedāvājums par to, ka apvienot profesionālus cilvēkus, kuri ir spējīgi ar savām zināšanām, savu pieredzi, dot kaut kādu ieguldījumu valsts attīstībā. Laiks, kāds, kurā mēs esam, visa šī ģeopolitiskā situācija un arī, es teikšu, situācija iekšējā drošībā, kas droši vien arī šis saspīlējums, kas ir radies tieši šo visu notikumu rezultātā, bija tas, kas man noteikti mudināja pieņemt šo lēmumu, lai tās zināšanas, to pieredzi un to sadarbību un es vairāk teiktu pat tādas praktiskās iemaņas, kas man ir bijušas dienas laikā, varētu likt lietā. Saraksta līderis Rīgā būs Saeimas deputāts Didzis Šmits, Kursamēks premjers Māris Kučinskis, Zemgalē Saeimas deputāts Tavars, Vidzemē Rīgas vicemērs Smiltēns, Latgalē bijušais Saeimas deputāts Juris Viļums. Apvienotā saraksta iespējamie sadarbības partneri nākamajā Saeimā būšo tie, kuriem ir stingra partijas nostāja jautājumā par karu Ukrainā un patriotisms. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.